Was ist das? Der Krieg ist Schluss! Ja! Meschbralen, komm zurück! Das Krieg ist Schluss! Ja! Nāc iet ārā pa vienam! Zin, Kail, par cik dīzels? Krūtu vai cik labi izdomāt? Kā ir pistola? Šito pieslēgt. Kā ir pistola? Jā, es tuvāk vienkārši.
Oh! Help Maidon! Tas bija sēters šāviens. Cauri izspiet, drīkst? Skrien! Skrien! Tiek filmēts. Patur! Stin! Dodi, dodi, tu pagaļ drosīgi! Ja tev jāsim, noteikti vēl mēs vēl! Nu, davai! Ja tu to nedarīsi, es to izdarīšu! Wuuu! Yes! Patur šito! Tikai nešaujiet man virtu! Par zēlu tev nevajadzēs šaut! Jā! Rupīgi! O, kurš vēl? Vēl jāiet apiet apkārt. Tālāk, Akbar! Vēl surto! Prebala hala! Iebās iekšē! Pagaļ! Viņš ir biks? Ej, pagaļ! Viņš ir biks? Jā! Viņam šilto! Ej, tu noslaps, ne? Labāk, aiz, jā. Nu. Nu.